Pirmā valsts aizsardzības dienesta gada diena gan gadījusies lietaina un drēgna, bet pirmā iesaukuma jaunieši aizvadītajos mēnešos guvuši rūdījumu, lai tāds nieks kā laikapstākļi svinīgo brīdi nespētu traucēt. Mehanizētās kājnieku brigādes komandieris pulkvedis Oskars Kudlis, uzrunājot pirmā vada iesaukuma karavīrus, pauda gandarījumu, ka viņi jau kļuvuši par pilnvērtīgu Latvijas bruņoto spēku sastāvdaļu līdzās profesionālā dienesta karavīriem un katrs savās vienībās par saliedētu komandu. Vecākais, gudrākais sniedz padomu, atbalsta un tādā veidā mēs kļūstam ar katru dienu spēcīgāki un labāki. Apsveicu par sasniegto, patiesi prieks un vērtums jūs redzēt mūsu rindās. Brigāde, vienotībā spēks! Vienotībā spēks! Labākie šī iesaukuma karavīri šodien saņēma arī īpašus apbalvojumus. Kuras kalpot Latvijai! Pēc nepilniem diviem mēnešiem pirmā iesaukuma jaunieši savu dienestu beigs. No 253 puišiem, kas uzsāka apgūt militārās zinības, vairāk nekā 80 nolēmuši turpināt militāro karjeru jau kā profesionālā dienesta karavīri. Es jau šobrīd oficiāli esmu profesionālās dienests. Jau ir viss nokārtots, jau viss ir parakstīts. Tagad jādienē vēl 4 gadi. Kādēļ izlēmi tā rīkoties? Man patīk šī dzīve, man patīk dzīves rutīna, ka tev ir kārtība, vienmēr arī cilvēki ir apkārt, kas paši uztur kārtību, un tas ir daudz savādāk nekā civilajā dzīvē. Arī tie puiši, kuri dienestu pabeidzot atgriezīsies civilajā dzīvē un kļūs par rezerves karavīriem, saka, 11 mēneši dienestā viņus padarījuši tikai labākus un iesaka citiem jauniešiem no tā nebaidīties. Šis dienests ir pagājis diezgan spraigi, interesanti un, teiksim, pašattīstoši. Esmu ieguvis pāris diezgan labus draugus un biedrus uz visu dzīvi noteikti. Un tagad jūtos daudz gatavāks aizstāvēt Latvijas valsti un jebkurā brīdī atkal šeit atgriezties, ja nu pienākums sauc. Man noteikti ļoti pietrūks šī vieta, lai gan arī neturpināšu dienestu profesionālā vienībā, turpināšu savu ceļu civilajā dzīvē. Un jā, bet noteikti pietrūks un savā ziņā vienmēr būšu daļa no Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un artilērijas divizionu. Nākamais valsts aizsardzības dienesta iesaukums 11 mēnešu ilgās apmācības uzsāks 2025. Gada janvārī, un tam pieteikties iespējams līdz šī gada 15. Jūnijam. Ģirds Zvirbulis, Alos Peršavics, Latvijas televīzija.